Re, viss ēters ir te! Valstī trenerim un sporta klubam Solidāri būs jāizmaksā 40 000 eiro morālā kompensācija kādam sportistam, kurš pirms 20 gadiem, vēl būdams nepilngadīgs, treniņos ticis nepamatoti pārslogots, un tā rezultātā veselībai nodarītas neatgriezeniskas sekas. Augstākā tiesa atzinusi, ka visu iesaistīto pušu rīcība attiecībā pret zēna veselību bijusi nolaidīga, neatgriezeniskās sekas varēja novērst. Turklāt, lai gan konkrētais gadījums noticis tik sen, līdzīgas problēmas ar nesamērīgu slodzi treniņos tiek novērotas arī pašlaik. Vairāk stāsta Vita Anstrate. No augstākās tiesas senāta lēmumā rakstītā izriet, ka 2002. Gada oktobrī hokeja treniņa laikā sporta klubā Stars, tobrīd nepilngadīgais gandrīz 17 gadus vecais sportists, zaudējis samaņu un viņam iestājās klīniskā nāve. Ātrās medicīniskās palīdzības brigādes sniedza viņam neatliekamo palīdzību, atjaunojot sirds ritmu. Vēlāk cietušajam implantēts EKS defibrilators, pēc tam sirds slimības dēļ viņam piešķirta otrās grupas invaliditāte uz mūžu. Tiesāšanās ilga 10 gadus, un viens šonedēļ augstākās tiesas senāts lēma cietušā prasību daļai apmierināt no veselības ministrijas trenera un sporta kluba Solidāri piedzenot 40 000 eiro. Jāsaka tā politika korekti, tad vai šeit ir trīvotēja taisnība līdz galam? Nav, mums ir dalīts, jo es vismaz man personīgi, jo vienlīdzē tiešām 10 gadus prasīja laiks, lai šo lietu izskatītu. Ja vairākas personas ir līdzatbildīgas, kā šajā gadījumā, mēs varam teikt, ka 3 personas katru no tām varēja novērst negatīvās sekas. Neatgriezeniskais kaitējums prasītājs sirds veselībai varēja neiestāties. Tātad punkts 1. Ja sporta ārsti būtu veikusi prasītāju pilnvērtīgu veselības stāvokļu izvērtējumu un ja būtu informējusi treneri par viņa veselības stāvokļu izmaiņām. Punkts 2. Ja treneris būtu piemērojis prasītāju veselības stāvoklim atbilstošu treniņu metodus un ja sporta klubs būtu izpildījis visus savus normatīvos aktos noteiktos pienākumus. No lēmumā rakstītā tāpat secināms, ka elektrokardiogrammā konstatēto izmaiņu dēļ sportistam ticis rekomendēt samazināt fizisko slodzi, kas nenotika. Vērtēt arī vecāku un paša sportista atbildība. Arī tiesā piekrīt, ka lietas izskatīšanas termiņš ir izvērties nesamērīgi garš. Veselības ministrija, kas arī maksās kompensāciju, panorāmai atsūtīja rakstisku atbildi. Veselības ministrija to pilnvērtīgi izvērtēs un lems par to, kādās daļās tiks maksāta kompensācija. Tādēļ plašākus komentārus par to šobrīd nevar sniegt. Ņemot vērā, ka tiesvedībā izskatītais gadījums ir noticis jau pirms 20 gadiem, taču 20 gadu laikā jau būtiski mainījies tiesiskais regulējums. Veselības ministrija neuzskata, ka spriedums radīs precedentu, jo 20 gadu laikā tiesiskais regulējums ir kļuvis sakārtotāks. Ticis izveidots ārstniecības riska fonds. Bijušais sporta medicīnas centrs tagad ir reorganizēts, tas periodiski sniedz informāciju par pārbaužu rezultātiem, sniedz pamatotus ieteikumus sporta skolām un treneriem. Pašreizējā sporta medicīnas centra vadītājs saka, problēmas ir arī tagad un regulāri. Ir pārāk agra bērnu specializācija kādā noteiktā sporta veidā. Mums ir hokejs no 3-4 gadiem, kur to vien dara, kā spēlē hokeju. Un tad, kad viņiem pusauģu vecumā rodās veselības problēmas, tad parasti ir jautājums, kāpēc. Otrs ir ļoti daudz bērni, kur trenējās vairākos sporta veidos. Un tas arī viņiem palielina šo slodzi. Arī vecāki mēdz noklusēt bērnu sūdzības par veselību, arī treneri var nezināt, ka bērns vienlaikus nodarbojas ar vairākiem sporta veidiem. Arvien biežāk sporta ārsti norāda, ka slodze ir pārmērīga, uz ko vecāki mēdz atbildēt nepiekrītam un treneris arī nepiekrīt. Arī treneri varētu pievērst rūpīgāku uzmanību sporta ārsta izziņām, saka Norīte Lapsiņa. Tas ir vakardienas gadījums, kad tēvs saka, ka mana meita trenējās, 4 vecuma grupās spēlē sacensībās, un viņš ir par to priecīgs. Tas bērns ir 14 gadīgs, bet viņš spēlē ar 18 gadīgiem kopā, kas ir absolūti nepieļaujami. Es saprotu vecāku vēlmi, mēs gribam, lai mūsu bērni ir zvaigznes. Visi saprotam, bet vai tas bērns var izturēt, jo fiziski spēj atbilst jūsu vēlmēm,
Tā to atstājiet lūdzu mediķa ziņā. Un, diemžēl, ja kāda no pusēm bērna veselību neliks pirmajā vietā, nav izslēgts, ka šādas neatgriezeniskas sekas var skart arī citus bērnus. Vita Anstra, Tīvans Milovs, Latvijas